vocês. Bom, pessoal, grosso. Tagad iespēlēt bumbu tuvāk grozam. Trim nospēlētām minūtēm tās ir četras, tā kā redzēs cīnīties aizsardzībā. Pozīcija bija laba, bet bumbu spītīgi. Neiztic caur tikli. Vēlreiz no groza apakš nepaņem. Mēties apliecīt, bet skaista epizode. Valmiera klases Vidzemes augstskolas vienībai. Sekundes jāmet pa grozu. Mainiekiem veiksmīgi noslēdzās šī epizode, var turpināt uzbrukumu. Un pa vienam uzbrukumam izskatās, ka varētu vēl būt šajā mačā. Iespēle laukuma stūrī. Bumbas trieciens grozā no augšas. Skaista epizode Vanaga izpildījumā. Plus 8, tad vēl jāspēlē 4 minūtes.